vuestra de ser incompletem. És nas bastianis, com on salt per faltar. Vertàs, obre la lei, sobre el còlgia. Atne ser altri, vislobak al dres, un apgerbe tu. Mocce vina pirksta grata, un kurtas kājas. Atnesiet varbūt to teļu un nokaujiet to, lai ēram un līksmojamies. Jo šis mans dēls bija mīrs un nu atkal ir dzīvs. Viņš bija pazudis un ir atkal atrasts. Un viņš sacīja Jēzum, Kungs, piemīni mani, kad tu nāksi savā valstībā. Un Jēzus sacīja viņam, patiesies tev saku, šodien tu būsi ar mani paradīzē. Bet bija 6. Stundu un tumsa iestādās līdz pat 9. Stundai un saule aptumšojās un piekškas svētnīcā pārkrīs vidū pušķu. Un Jēzus sauca skaļā balsī sacīdams, Tēvs, tavās rokās es nododu savu garu. Kad mūsu kungs Jēzus karājās pie krusta, mirdams, visi garām gājēji zaivoja viņu, galvu grūzītam. Nu re, te nu tu beidzot esi. Tāpat arī viss priesteri līdz ar rakstu mācītājiem un vecajiem jirgājās par viņu. Redzi nu, kur tavs dzīves veids un tavs izvēles tevi ir novedušas. Un tas šķiet taisnīgi, pēc augļiem jums būs spriest. Kāda gan varbūt bijusi dzīve un darbi, ja novad pie šāda iznākuma? Tomēr ņirgātāji un zaimotāji neņēma vērā to, ko vajadzētu ņemt vērā mums. Jēzus dzīvoja un mira vietnieciski. Viņu gan šo ņirgātāju un vispriesteru vietā, gan arī mūsu vietā. Jēzus dzīvē un izvēlēs nebija nekā, kas vestu pie noziedznieka nāves. Mūsu dzīvē gan tādas lietas ir. Jēzus krustā, Golgātā, mēs varam ieraudzīt savas dzīves paredzamo iznākumu, ja mēs pie šīm lietām paliekam un dzīvojam tālu no viņa. Nevis atgriežamies un steidzamies pie evaņģēlija. Ar savu dzīvi un nāvi Jēzus visu piepildīja, visu izpirka, visu izdarīja un atgriezās pie Tēva. Tagad mūsu kārta, ko mēs darīsim. Ja dzīves ceļu iztēlojas kā koku no saknēm līdz galvotei, reizēm pa to ejot nākas nogriezties sānis pa kādu ļaunu dzaru. Mēs nevaram gaidīt, ka ļaunais zars, ja pa to iesim pietiekami ilgi, attīstīsies par labo zaru vai aizvedīs līdz galvotei. Vienīgais, ko mēs varam darīt, ir griezties atpakaļ līdz tai vietai, kur izdarījām aplamo pagriezienu un doties pa īsto ceļu. Mēs esam tiešām izredzēti, ļoti, ļoti privileģēti mēs esam. Kāda ir mūsu izredzētība? Ka mums ir iespēja griezties atpakaļ. Tas nav pats par sevi saprotams. Tādu iespēju mums dod tikai Jēzus sagādātā piedošana. Vēl vairāk, mums atpakaļceļš pat nav jānoiet visu savu maldu garumā, jo tajā brīdī, kad pagriežamies, Tēvs jau steidzas pretī. Un
pat vēl vairāk par to. Viņš teicas nevis ar rīkstiem lamām, bet ar labākajām drēbēm gredzena un mīlestu. Taču pats galvenais viņš teicas ar savu tēvu apskāvienu. Un šajā apskāvienā ir viss – siltums, mīlestība, piedošana, mierinājums, pieņemšana un atjaunošana. To Jēzus nāvē neredzēja garām gājēji. To viņa krustā neredzēja viespriesteri un rakstu mācītāji, taču to vajadzētu redzēt mums. To redzēt ir mūsu izredzētība. Taču izredzētība liek izvēlēties, pārtikt no sēnām un maldas ancenas, vai griezties atpakaļ caur Kristus krustu un piedošanu. Tāpēc, kamēr vēl ir Kristus ciešanas piemiņas un gavēņa laiks, ielūkosimies savā dzīvē, lai ieraudzītu to, kas tajā ved prom no tēva, un sauksim uz viņu, ka gribam atgriezties mājās pie saknēm un stumbra, pie pirmās mīlestības. Un ceļu mēs zinām caur Kristus krustu, bet ceļš uz Kristus krustu ved caur to, kā pieņemšanu, piedošanu, izlīdzināšanos un mīlestību. Šeit krustceļa noslēgumā mēs esam aicināti apnest un nolikt pie krusta to sienu vai salmus, kurus paņēmām krustceļa sākumā, simbolizējot to, ka mēs gribam nolikt visu to, kas ved projām svešumā. Un paņemt šeit šajās paciņās miltu maisījumu mīlestības plācenim, ko ņemt mājās, uzcept un dalīties, daloties līdz ar to iedošanā, mīlestībā, izlīgumā un augšām celšanās priekā, lai saņemt to piedošanu nestu tālāk. Un vēl, tie, kas vēlētos saņemt kā priekšnojautu vai simboliski šo tēva apskāvienu, tie, kas te tuvāk stāvot, var iet pie kāda no priesteriem vai mācītāja, vai varbūt pat pie paša kardināla vai bīskapiem, un saņemt šo apsveikumu un tad nestot tālāk pārējiem, kas stāv aiz jums tu laukumā. Lai Dievs jūs pavada un svētī. Lai saka vēl pēc šī dievkalpojumā, Jēzus Kristus, kā nekā, trīsvienīgā Dieva otrā persona, tā vai citādi kosmos radītājs, un kad viņš apmeklēja vienu mazu planētu šajā kosmosā un pavadīja 33 gadus, nesdams savu evangēliju, kad atvadījās, tad cilvēki viņu piekāva, aizsveda uz Golgātu un uzkāra uz trim naklām krustā. Kas gan lika Dievam tik pasimoties cilvēku priekšā, nejau kas tic kā liela, Dieva mīlestība, kuras dēļ
Išustati, jaka ir vērts, cilvēku saimēs dēļi uzņemties šo krustu. Un es domāju, ka tas krusta ceļā dievkalpojums, pieminot viņa ciešanas un nāvi, ir izplatīts pasaulē un nevien vien mūsu Rīgā. Paldies visiem, kas ņēma dalību šajā piemiņas svētajā akcijā. Visiem tiem, kas gatavojās, man šķiet, ka šogad ļoti saturīgas meditācijas tika teiktas, skaisti dziedājumi un labi, ka mūsu Rīgā šai saņā varbūt ir pievērs un mums jāpriecājās, ka visu kristiešu pilsētās šāda akcija notiek. Tīri praktiskais prasa arī šo tādas vai citādas izdevumus un mums jāsaka paldies no Rīgas domes amerikāņu kungam, kas nosecā šādu tādu iztrūkumu naudesiņā. Paldies visiem un priecīgus Lieldienas svētkus. Mūsu Dēls debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienas šodienas, dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tagad svētība. Dievs, kungs, lai ir ar jums. Kungs, ir ar tevi. Lai kunga vārds ir slavēts. No šī laika mūžīgi. Mūsu palīdzība ir kunga vārdā. Kas ir radījis debesis un zemi. Lai svētījus visvēlnais Dievs. Tēvs un Tēvs un svētējais Tēvs. Āmen. Dieva žēlastība lai jūsu pārvā. Pateicība Dievam. Visi tagad ir aicināti pat saņemt šos mazos miltu maisiņus un saņemt debesu Tēva svētību atstāvību. Kā mūsu, kā citi tiek